Jau vairāk nekā 30 gadus visu viņa brīvo laiku aizņem putni. Sākumā viņš tos tikai vēroja. Pēc tam gredzenoja un sāka pētīt. Bet tagad jau padziļināti interesējas un krāj liecības par Latvijas ornitoloģijas vēsturi un glābj mūžībā aizgājušo zinātnieku arhīvus un kolekcionē lietas, kas stāsta par putniem un to pētniekiem. Šeit ir pirmā grāmata par mūsu putniem, kas izdota latviešu valoda 1893. gada. To autors ir Oskars von Levis. Viņš bija vacbaltu pētnieks un viņš šo grāmatu rakstīja tieši latviešiem. Ja viņa bija uzrakstīta vaciski, to partulko un vacu valodu viņa netika izdota. Tā kā speciāli tur ir 171 suga aprakstīta un faktiski tas ir pirmais tāds apjomīgs darbs latviski par putniem, turklāt tas ir noteicējis. Daudzam sugam arī ir zīmējumi, tā kā šo grāmatu izmantoja putnu verotāji pie mums 40 nākamos gados. Nu jā, un šeit ir viens no skapjiem, kur visi šie materiāli tiek glabati, piemēram, šeit ir dažādi raksti par putniem, oriģināli, piemēram, nu, visvecākie šeit. Tas ir tas, kas ir publicēts un kur ir saglabājušies separāti atsevišķi te raksti. Piemēram, tas ir Rīgas dabas pētnieku biedrības krājums par 1852. Gadu. Te ir dažādi citi raksti, piemēram, par pirmais raksts par putnu pavasara atlidošanu, kas ir 1854. Gada. Paša verošana putnu atlidošana sakta atrak 1829. Bet nu, šitais ir, kas ir publicēts pirmais. Un te arī varam redzēt dažādu biedrību un institūciju zīmogi, kur šis te separāts agrāk glabājas. Piemēram, viņš agrāk sakotnieki piederēja konkrētam dabas pētniekam. Nu, mums nav profesionālu vēsturnieku, kuri būtu interesēti pētīt, piemēram, damas izpēt Latviju. To dara tie paši pētnieki vai kādi citi cilvēki no malas nosacīt kā es, kuram tāda interese ir, bet no profesionālu vēsturnieku mums tādu nav. Līdz ar to arī varbūt atmiņu institūcijas nav ieinteresēts vākt šādu informāciju, jo viņa netiek pieprasīta. Jūs to visu darat pa saviem līdzekļiem, ja mums neviens nepalīdz? Jā, jo tas man arī interesē, un es esmu ieinteresēts, teiksim, to visu pārņemt, sistematizēt kaut kādu, izveidot katalogu un izmantot, jo nu, tā ir tāda savā ziņa mana misija, jo man uztic gan paši pētnieki vai viņu rādinieki šo materiālu turpmāku izmantošanu un glabāšanu. Tas ir bez maksas, bet nu, es no savas puses apņemos to visu tiešām izdarīt, cik man ir iespējams visu to sakārtot. Ja kādam ir interesēs nosūtošos materiālus, kādai publikācijai vēl kaut kam, un, protams, es ar to varēšu vēl strādāt, nezinu, 20-30 gadus, pēc tam es to visu kā vienotu krājumu nodošu kādai atmiņu institūcijai. Tas darbs, protams, prasa arī daudz gan laika, gan līdzekļu, jo katras dokuments jāiepako, attiecīgi kabatiņi, jāsistematizē, jāatrod vieta kaut kā, un galvenais jābūt motivācijai to visu darīt. Un, protams, ja cilvēks iegūda kaut kāds līdzekļus, un varbūt viņam tur nav uzreiz kaut kādas atpakaļ no tā visa, nu daudzi to nedara. Nu, kaut kā tā. It kā visi saprot, ka tas ir svarīgi, ka tas ir labi, bet nu, kaut kā tālāk rīcība neaiziet. Bet mums zūd tas laiks, tie pētnieki aiziet, faktiski jau tie, kas 80 gadi, nu cik tad palika. Nu, ja viņi paši nav nodevuši, nu, tad viņu visticamāk bērni pārsvaru interesēs jau kaut kāda treša paudze tika. Otra paudze nu, gandrīz vai neinteresēs. Līdz ar to labi, ka viņi atļauj to visu pārņemt. Un tiešām tur ir unikāla materiāla, kas lielākoties viena eksemplāra. Piemēram, nu, man ir kaut kur 12,8 tūkstoši fotogrāfijas, kas ir nu, pārsvaru unikāls. Jā, un šeit ir viena tāda metāla teika bundža. Un iekšā tur ir kinofilmas. Faktiski šeit ir unikāli viena eksemplāra kinohronika par mūsu putnu pētījumiem. Pagaidām viņa tā izskatās.
Bet nu, jāmeklē iespējas, lai varētu digitalizēt un padarīt arī visiem par pieejamu. Tie ir pilns ar, piemēram, šeit ir 68. Gada piļu pētījumu un orientācijas pētījumu. Tad tur ir konkrēti teksti zinām, bet nu, daļai no filmam nav zināms, kas tur ir iekšā. Ruslāns Matrozis ir savācis šobrīd plašāko arhīvu par putnu pētniecības attīstību Latvijā. Ornitoloģijas vēsturē un kolekcionēšanai viņš pievērsās, kad sāka publicēt rakstus. Lai parādītu, kas un kā noticis, vajadzēja dokumentus un fotogrāfijas. Par putniem viņš sāka interesēties jau skolā, kad apmeklēja naturālistu pulciņu. Viņš ir diplomēts jurists un ornitoloģija ir viņa sirdslieta brīvajā laikā. Tā ir vecākā grāmata Johana Bezeke par Kurzemes putniem. Atkārtots izdevums Berlīna 1821. Gads. Tas ir nu, pamats darbs par Kurzemes putniem, kas bija zināms uz to brīdi, pārsvara teksti, katrai sugai apraksts, lielākoties, kā tas putns izskatās, bet arī šur tur, piemēram, šeit ir tā unikāla vieta, kur rakstīts, ka ar gulbju ligzdošanu, ka Papes ezera, tā kā mēs zinām tieši no šī avota, ka gulbji tur ligzdoja. Un šeit arī aizmugurē ir daži attēli. Jā, piemēram, tas ir kakaulis, ir kukaiņu piekuns, melngalvas zos. Nav zināms, kāpēc tieši ir šie putni izvēlēti, bet nu, no tādiem krāsainiem attēliem tie ir pirmie, kas par mūsu putniem nodrukāti. Mums tā putnu vērošana un pētīšana ir gandrīz 250 gadus ilga vēsture, no 18. Gadsimta beigām. Un, nu, ņemot vērā 20. Gadsimta traģiskus notikumus, daudzi pētnieki ir aizbraukuši, gājuši boja, un tie visi arhīvi un bibliotēkas izklīdās pa visu Eiropu, reizēm par visu pasauli pat. Jā, un šeit ir viena dabas pētnieka, pārsvara entomologa Zanda Spūra krājums, aptuveni 7000 dokumenti, viņa dienas grāmatas, publikācijas, piemēram, šeit vairākas viņa nenopublicētas grāmatas, kas saglabājušas vienu eksemplāru. Nu, kā piemērs, varam parādīt, kā izskatās dažādi dokumenti, gan viņa bērnības fotogrāfijas, pirmie teksti, varam teikt, ko viņš atstājis pamatskolas lieca, viņš arī mācījies gan teiksim, Latvijas skolā, gan pēc tam pēc padomju okupācija, vācu okupācija, tā kā viņa arhīvs, pēc viņa aizies 1998. Gadā, 16 gadus, vairāk pat 18 gadus, nu neviens par to neinteresējas, viņam pilna māja bija, un pateicoties Rūtas Varzins, kas viņa atraitnēs, nu, apzinātā rīcība, ka viņa neko nemēt ārā. Viņa faktiski dzīvoklis tas viss bija piebāsts ar viņa materiāliem. Un 2016. Gada viņa tomēr izdomāja, ka to vajag tālāk nodot. Redziet, šeit ir 40 mapes, un kādas 30 ir tikai vēstules. Un šeit ir, piemēram, unikāli ir tas, kā arī Zanda Spūra rakstītājs ir iekšā. Viņš saglabāja kopijas, līdz ar to mēs varam izlasīt gan to, ko viņš rakstē, gan to, ko viņš uz to atbildē. Vēstules, telegrāmas, tas ir no apsveikuma kartiņas, no unikāls 20. Gadsimta faktiski fenomens. Un toreiz nebija iespējas sazināts pat pa telefonu, nevarēja sazvanīt. Līdz ar to daudzi pētnieki rakstē vēstules, to, ko viņi domā, kas viņam vajadzīgs, kas viņam jauns un tā tālāk. Un viņa meklēja iespējas dabūt pat literatūru, rakstīt uz ārzemēm, ka viņam vajag interesēt tādu un tāda grupu un mēģināt tur samainīties, jo nebija iespējas nopirkt tādu literatūru. Un tas viss palika vēstules, un man kopumā kā 8000 vēstules, kuras, nu, pēc kāda laika viss vairs nebūs iespējas, kur paņemt. Vēl kādam varbūt ir, bet, nu, tas ir ļoti vērtīgs avots. Un arī dažādi citi dokumenti, kas ir, nu, faktiski viena eksemplāra drukāti, un ja viņi ir nu, saglabājušies tikai varbūt dažiem cilvēkiem ar kopā ar kopijiem, tad tas ir tiešām unikāli, ar muzejisku vērtību. Jo, piemēram, pat tādam lietam, ja tas saistīts nezinu ar arheoloģiju, ar kaut kādu kāra lietam, nu, tas būtu vienkārši zelta vērts, bet, nu, par tā, piemēram, dabas pētniekiem, nu, tādi paši dokumenti, nu, viņi netiek novērtēti. Jā, un šeit, piemēram, ir mūsu ornitologa ekspedīcija Kazahstāna, 68. 69. Gads. No dažādiem krājumiem savākts viss, kas ir bijis, piemēram, tā ir Jāņa Baltvilka dienas grāmata, tad, kur viņš apraksta
katras dienas notikums, kur viņš bija, ko viņš darīja. Un mūsu pētnieki tur brauca pētīt putnu orientāciju un dzīvoja faktiski tuksnesi, apmeklēja vietējos veikalus un tā tālāk. Un tas ir unikāls nu, tāds dokuments faktiski, kas apraksta pilnīgi visas tas mūsu pētnieku darbības, ko viņi ir veikuši, kur bijuši, ar kur runījuši un tā tālāk. Divas daļas. Un šeit ir viss, kas ar to ekspedīciju rekur ornitoloģiskas piezīmes Baltvilkā. Un viss, kas ir no dažādiem pētniekiem, vestulēs, lai tur aizbrauktu, atļaujas no robežsārgiem un tā tālāk. Un arī viss, kas palīdz, piemēram, no fotogrāfiem, ieskaitot arī šādus negatīvus, nu, kuri faktiski nav publicēti, bet nu, diezgan labas kvalitātes no viestura klimpiņa. Tā kā tas viss ir jāapstrādā un es domāju, tie pieraksti arī ir publicējumi faktiski. Tas ir stepes erglis, kur viņi ķērā, gredzinoja un pēc tam ar antenam pētē, kur viņš lido, cik ātri un tā tālāk. Tā ir tā saucama lauka soma. Tas pētnieki diezgan bieži izmantoja kā tādu dokumentu un karšu glabašanas vietu braucienu laikos. Izmantoja šādas te somas, tas ir nu, oriģināli faktiski kāda ir bijusi, te var ielikt karti, te ir lineāls, tur piemēram ielikt dienas grāmatas un šādi diezgan erti bija Jānis gan mežos, gan ezeros visur, kur braukts. Šādas te izmantoja. Pārsvara tas ir, protams, nāca jau no tāda kara industrijas. Un šeit, piemēram, ir dažādas plates, kuras ir putnu balsis. Dažādi izdevumi no 60. Gadiem, kas izdoti PSRS, arī vairāki no ārzemēm. Piemēram, šeit bija tāda sērija, 8 plates, jau 80. Gados, kur arī es pats izmantoju un mācījos, kā var atšķirt putnu balsis. Jo toreiz, faktiski, tas bija vienīgais veids, kā iemācīties putnu dziesmas. Šeit ir dažādu putnu gredzenu krājums, ko ornitologi izmantoja putnu iezemiņš. Tas ir gan mūsdienu paraugi, bet arī dažādi, piemēram, šis gredzens Vogelvarde Rositen, Germānija. Tas ir Prūsijas gredzenošanas stacija, mūsdienas Kaļiņgrādas apgabals, kas līdz 44. Gadam bija pirmā Eiropa, kas gredzenoja putnus un arī ar šo te Vogelvarde Rositen gredzenu arī Latvija apgredzeno tie pirmie putni. Tā kā nu, šis ir arī vēsturisks unikāls gredzena paraugs. Šis konkrēti bija baltajiem starķiem. Un pat arābu valoda rakstīts. Un tāpēc, ka Afrika pārsvara lasa arābu valodu un tāpēc arī speciāli uzrakstīja arābu valodu. Kurā gadā tas arī būtu? Šitais arī bija, šeit nav, nu 30. Gados tas, jā. Ruslanam pašam visvairāk patīk paugurknābja gulbji. Jau 36 sezonas ornitologs gredzeno un uzskaita šos lielos ūdensputnus. Rīgā šobrīd mums ir daži gulbji, kuri ir pāri 20 gadiem, bet vēl vecāks gulbjas ir ar kakla gredzenu CT09, kas dzīvo marazdīķi, par kuru ziņo ļoti daudzi cilvēki, doma, ka viņam tur bundžiņu uz kakla, kādi visādi stāsti bijuši. Bet pirmkārt šis gulbjas, visvecākais līgzdojušais gulbis, tad 22 gadus vēl joprojām līgzdo. Un šogad bija tā situācija, kad teviņš ir pazudis novembrī. Nu, arī 15 gadus vec teviņš, nu, varbūt aizgājis bojā. Bet pēc laika es apmeklēju putnu rehabilitācijas stāciju Pūre, draugas pārds, un pamanīju starp gulbiem šo gredzenu. Izrādās, ka viņš bija savākts no maras dīķi, jo viņu sasita cits teviņš, spēcīgāks, jaunāks. Viņu savācam, un es palūdzu, lai viņu, cik iespējams, atrak aizved atpakaļ pie tās matītes, jo viņu ilgus gadus liks do kopa, pāris un tā tālāk. Un tad, kad viņi atveduši, viņi to nofilmējuši, un kā tas gulbis tiek palaists pie matītes, viņi momentāli atpazinuši viens otru, un momentāli tas, es nezinu, pēc skaņam, pēc izskata, nu grūti, bet nu momentāli, un tad viņi kopā, nu redzēsim, vai viņi šogad arī liks dos. Savus vēstures pētījumus Ruslans apkopo publikācijās. Viņam izdevās izcelt gaismā Baltvācu dabas pētnieka barona Haralda von Laudona arhīvu, kas glabājas Latvijas Nacionālās bibliotekas krājumā. Par vērtīgajiem materiāliem bibliotekā neviens ornitologs īsti pat nav zinājis.
kā viņš atzīst, ir liels jaunatklājēja prieks, ja izdodas atrast līdz šim nezināmas ziņas, kuras daudzi novērtē.